Mums tagad studijā jau pievienojas mūsu kolēģis Toms Bricis. Jā, mēs tomēr arī varam pajautāt par to, kā tad īsti ir veicies ar ražas novākšanas darbiem nedēļas nogalē, kas ir acīm redzami izmantojot šo vasarīgo laiku, turpinājušies pilnā sparā, un vai tas varēs turpināties arī tālāk? Varbūt, ka sāksim ar to kopējo ievadu vai statistiski mēs joprojām ejam uz vissiltāko septembri vai kaut kas var tikt sabojāts? Ja, man šķiet, ka raža tiešām lielākajā Latvijas daļā ir novākta, zemnieku saime par to ir ziņojusi un varbūt mazdāra ziņos vēl, kas ir vācams, bet siltākais septembris mums pavisam noteikti būs, bet es, runājot par statistiku, vēl vienā griezumā paskatījos uz septembri, jo tā vidējā temperatūra, ko piemin visbiežāk, tomēr ir tāds ļoti vispārīgs, bieži mums uz ādas grūtāks sajūtams parametrs. Šeit es ceru, mēs tulīt līknēs varēsim apskatīt katras dienas septembrī maksimālo temperatūru Rīgā šogad, salīdzinājums ar pagājušo gadu, tātad šī septembra vēsākās dienas vienalga ir siltākas par pagājušā septembra vissiltākajām dienām. Un vidēji Rīgā, tas visu laiku ir bijis pēcpusdienās ap 20 grādiem, vidēji sanāk, ka pēcpusdienā katrā ir ap 21,5 grādu temperatūra augsta. Un šis ir tas parametrs, ko bieži vien izmanto, piemēram, turismā, ja mēs pēc kādiem dažiem mēnešiem gribam braukt kaut kur tālāk un laika prognozes nav pieejamas, kāds tur būs laiks, tad parasti ir statistika, cik pēcpusdienās konkrētajā mēnesī šajā vietā ir silts. Septembrī 21,6 grādi, kā tas ir Rīgā līdz šim bijis, tā vidējā pēcpusdiena temperatūra normāli ir Parīzē tāda. Rīgā tie būtu 17 grādi normāli, kā 4,5 grādi siltāks, nešķiet daudz, bet mēs Rīgā piedzīvojam tādu Parīzes septembru. Rīga mazā Parīze. Rīga mazā Parīze un šogad spilgts apliecinājums tam. Pārējā Latvijā tomēr ir vēsāks lielākoties nekā Rīgā, var teikt tāds Ziemeļfrancijas rudens sākums. Bet par tām vidējām temperatūrām runājot kopumā valstī, tātad mēs stabili ejam uz siltākā septembra rekordu. Klimatiskā norma ir 12,3 grādu mēnešu vidējā temperatūra, līdzinējais rekords tālajā 34. Gadā 15,2 grādi. Līdz šim brīdim pirmās 24. Septembra dienas ir ar temperatūru 15,9 grādi un prognozes pēdējai šai nedēļai pēdējām septembra dienām liek domāt, ka šo rekordu arī saglabāsim. Varbūt tie nebūs 15,9 grādi, par dažām grāda desmitdaļām varbūt mazāk, bet jebkurā gadījumā pārliecinoši siltākais septembrs, ko, es domāju, neraugoties te uz vidējo temperatūru grādu desmitdaļām, mēs katrs uz ādas ļoti labi šogad jūtam. Tad jau varbūt automašīnai beņķi apsildi vēl kādu brītiņu nevajadzēs. Rīt no rīta vajadzēs, rīt no rīta būs tik pat vēss, kā tas ir šorīt. Temperatūra būs 4-9 grādu robežās piekrastē vietām mazlietiņu siltāks. Bet jau rīt pēcpusdienā varēs atkal just, ka temperatūra kāpj uz augšu un siltākais laiks šonadēļ gaidāms trešdien un ceturtdien. Saulains atkal pēcpusdienās vasarīgi silts 20-25 grādi. Ja tas tā uznāktu vienā brīdī septembra beigās, tad varētu teikt atvasara, bet tagad jau tas turpinās visu septembri, vienkārši var tiešām brīžiem šiet teikt, ka vasara nav beigusies. Bet nedēļas nogalē prognozes gan ir vēsākas, ja pagājušajā nedēļā mēs īpaši piekdienas vakaru pēc garās darba nedēļas varējām baudīt vēl pusnakti temperatūra Rīgā bija 22 grādi, tad šī brīža prognozes rāda, ka nākamā nedēļas nogala, lai arī nepārāk lietaina, vietām tikai nedaudz uzlīdz, bet temperatūra būtiskāk kritīsies sestdien un svētdien tie būs 13-18 grādi pēcpusdienā, bet ņemot vērā, ka svētdien jau ir 1. Oktobris, tā viena alga ir krietni augstāka temperatūra nekā tam pieklātos būtu un arī pie apvāršņa tādus lielus augstuma periodus joprojām neredz, tā ka fantastiski silts rudens. Ja, cilvēki jau emocionāli saka, ka tagad daba atspēlējas, un es atdod parādu par nozakto jūliju vai kaut kā tā par kaut kādām nebūšanām, kas ir bijušas. Droši vien, ka uz emocijām tīri dabas cikli nevalstās. Bet kas ir tas, kas to nodrošina? Šobrīd mums nāk iekšā kaut kur vilkme, gaisa masu, vilkme no Āfrikas vēji, kaut kur. Dienvidu vēji, gan Ziemeļa Āfrika piepalīdz ik pa laikam, gan Melnās jūras reģions, arī no dienvidu austrumiem, no Kaukāza, Vidusāzijas un Ukrainas puses pie mums ieplūst gaismas. Visi dienvidu reģioni pie mums nāk iekšā nesot šo siltumu. Un lielā daļā Eiropas ir līdzīgi Britu salas, ik pa laikam cieši no tāda vēsāka laika un Skandināvijas ziemeļa, kur pagājušā nedēļā uzsnīga diezgan daudz sniega.
Tur sniegs septembra beigās nav nekas neparasts, bet Zviedrijas ziemeļos bija pat tuvi 40 cm. Tur dažās vietās bija agrākā, biezākā sniega rekords. Tas, ka 40 cm septembrī uzkrīt, tas bija neparasti, bet jau nokusis tikpat kā daudz vietu tur atgriezies siltums. Tā kā, var teikt, visā Eiropā neparasti silts rudens arī. Bet nevar atturēties. Oktobra vidus kaut kur apmēram tas laiks, kad es vienmēr tā laicīgi domāju jau par ziemas riepām jāskatās. Tāpēc, ka, nu, it kā 1. Decembris formāli, bet reāli jau mēs piedzīvojam vai augstus slidenus rītus bieži vien oktobra otrajā pusē. Jā. Būs pēkšņis tas norāviens vai to tendences vai nerāda? Vai mēs tā lēnām distīstīsim ziemas virzienu? Šobrīd tās ilgās tendences rāda, ka joprojām arī oktobrs būs krietni siltāks par normu. Tas, protams, neizslēdz kādus īslaicīgus iekritienus, kas oktobrī jau var nozīmēt pirmo sniegu, bet šobrīd pārāk arī to tā precīzi, protams, detalizēt, prognozēt, bet nu, vienalga diezgan silts izskatās, ka būs arī oktobrs. Bet Ja pirmais sniegs nāks, es noteikti šeit pat sēdēšu un par to teikšu, brīdināšu un ziņošu. Bet ja būs, jūs par to uzzināsiet. Ja? No mūsu draudzīgā kolektīva domlaukumā. Tieši tā. Paldies. Liels paldies mūsu kolēģim Tomam Bricim. Brīdinās tātad gan mūsu kolēģis, gan, protams, arī visus skatītājus.